Uzvaras parka teritorijā tiks izveidoti divi multifunkcionāli sporta laukumi ar divpusējām tribīnēm un bezkontakta inventāra nomas punktiem. Pēc iedzīvotāju vēlmēm parkā tiks ierīkoti sporta trenižieri arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Būs velotrase, kas piemērota maziem bērniem un cilvēkiem ratiņkrēslos. Tāpat tiks izveidota kafejnīcu zona. Uzvaras parkā netiks aizmirstā vēsturiskā nozīme. Latvijas armijas uzvarāja par Bermontu, tādēļ šeit paredzēta īpaša vieta arī Latvijas valsts karogam. Jau septembrī varētu durt lāpstu zemē un savukārt pabeigt mēs ceram līdz nākamā gada beigām un 4. Maijā arī par godu iespējams kādu elementu jau atklāt. Ūdens klātbūt un Maurupītes līkloči, kā tēlēns simbols, sorvīs abus plānotos rotaļu laukumus. Ūdens rotaļu laukums ir, kas Latvijas publiskajā ārtelpā līdz šim nebijis. Tas ir tāds mākslīgi veidots mikroreliefs ar iespēju bērniem izzināt ūdens dabu ar integrētiem mehāniskiem pumpiem, aizsprostiem strautiem. Tās ir aktivitātes, kas veicina bērnu līdzdarbošanos un izpratni par ūdeni. Uzvaras parka otrās kārtas būvniecība tiks realizēta divās daļās, jo paralēli parka labiekārtošanai notiks esošo maģistrālo ūdens un kanalizācijas tīklu remonta darbi. Projekta pirmās kārtas izmaksas bija 8 miljoniem eiro, taču otrās kārtas izmaksas būšot mazākas. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.